Vai jūsu domas ir koncentrētas? Tas moments pie ciemiņu vārtiem. Jūsu apziņa ir tīra? Vai ar savām domām jūs ietekmējat spēļu rezultātu? At first the greatest effect is on the cerebrum. Atbilde ir jā. Zinātniskā hokeja ofensīva, pāraudzības aģentūra. Labvakar, zinātniskās hokeja ofensīvas studijā. Mēs turam roku uz Latvijas hokeja pulsa un sajūtam katru tās artēriju. Organizācija, kuras mērķis ir rūpēties par faktoriem, kas dziļi un sāpīgi ietekmē Latvijas hokeja vektoru. Vairāk kā gadsimtu mēs esam darbojušies ēnā, ietekmējot hokeju no aizkulisēm. Bet ir pienācis laiks nākt gaismā un stāties pretī negatīvajām enerģijām, kas ietekmē hokeju jaunā līmenī. Latvija, Norvēģija. Brīnuma uzvara. Rezultāts ir rezultāts. Sports ir sports. Svarīgi saprast, kas notiek apkārt laukuma mentālā plaknē. Mūsu laboratorija izdala trīs mentālās sagatavošanas pilārus, kas ir par pamatu mūsu organizācijas darbam ārpus laukumu un iekšpus cilvēku prātiem. Apziņas un zemapziņas līmenī. Asociatīvā domāšana, apziņas līmenis. Programmas mērķis ir ikdienas rutīnas darbības un izmantoto leksiku asociēt ar hokeju, tādējādi esot konstantā, neatslāpstošā mentālā pulsācijā, raidot nerimstošu pozitīvu signālu mūsu hokeja izlases un to panākumu virzienā. Šī programma ir atvērta un mūsu aģenti atklāti lieto koda frāzes. Sakam, dzīve ir raiba, domājam, vārtos ir šaiba. Sakam, aktierim maska, domājam, vārtsargam kaska. Korenis pļavā savicina spārnus, kaut kur citā pasaules malā kāds gūst vārtus. Sakam, tiesnesis pid... Neirolingvistiskā programmēšana zemapziņas līmenis. Pilsētās un reģionos radot virkni audiovizuālu kodu programmas mērķis ir stiprināt hokeja mentalitāti zemapziņas līmenī. Šajā posmā tauta netiek informēta par jau gadu laikā publiskajā telpā ievietotiem kodiem, kas ļauj pozitīvi ietekmēt hokeja skatītāja zemapziņu. Geogrāfiskā kodēšana brīdī, kad vazē aplikācija. Vēz aplikācija ved pa īsāko ceļu. Koda veidā cilvēkam pārvietojoties no punkta A uz punktu B tiek uzrakstīts vārds Latvija uzvarā. Negatīvas vēstures dzēšana. Lai iepriekš minētās programmas darbotos veiksmīgi mūsu laboratorijām, tiek izstrādāta negatīvo atmiņu dzēšanas protokols, lai asociatīvās domāšanas un neirolingvistiskās programmēšanas kurs darbotos veiksmīgāk ieklāts tīrā vidē ne uz negatīvu atmiņu drupām. Metodas koncepcija ir salīdzinoši vienkārša. Selektīvi tiek dzēstas atsevišķas atmiņu daļas, kas saistītas ar hokeja spēļu zaudējumiem, kas ir sāpīgas atmiņas. Bet citi atmiņu segmenti netiek ietekmēti. Mūsu aģenti, kas maskējušies kā fotogrāfi, ar zipspuldes lampās iestrādāt vizuālu kodu, fotogrāfēšanas brīdī veids atmiņu korekcijas. Tomēr dēļ gadījumiem, kad kļūdaini ir sanācis dzēst vairākas segments dažādu sabiedrības grupu vidū un nejauši ietekmējot lielākus politiskus notikumus. Šī atmiņu dzēšanas programma šobrīd iziet reorganizācijas procesu. Jums šķiet, ka istabā jūs esat vieni,
bet istabā ar jums esam arī mēs. Mēs esam organizācija, kas brīdī, kad jūs esat apdraudējums hokejam, būsim klāt un veiksim zinātnisku hokeja ofensīvu. Mēs turpinām strādāt.